Jūras akmentiņi no Ventspils. Everts, Emīlija, Elīna, Mārcis, Marta, Samuels, Dāvids, Rebeka, Līna, Evelīna. Jūras akmentiņi! Tu pirmā, tu esi man cosi, mati zosi, skatītams, to rāgi skalosi, tālas. Mēs dzirdam par pabūļu un somiņu. Tā ir tautas dziesma. Nav gan. Ir gan. Tā ir Raimanda Paula dziesma. Mums mēģinājumā bija nesaprotam no sāku, bet tad mēs pieredam. Labi, mēs uzvarēsim. Cerams dabūsim. Noteikti. Mēs centīsimies. Mēs centīsimies izdarīt to visu labi. Grupa Jūras akmentiņa ar dziesmu Bija manā somiņā. Stiprāk. Super. Bija manā. Tie bija Jūras akmentiņi. Man ļoti patīk kas. Arī katram lopam ir četras kājas. Un tagad ir tāda mūzika, kas tikai četrās ceturdaļās ir. Bet jūs dziedat piecās astodaļās. Tās ir brīnišķīgi, tas liecina par jūsu muzikalitāti. Man ļoti patīk dzirdēt kaut ko, kas nav četrās ceturdaļās. Paldies jums! Jā. Es pievienojos, un šī bija arī mana bērnībā viena no mīļākajām dziesmām, ko es izpildīju koklētāja ansamblī Austriņa. Man liekas, jūs tikāt ļoti labi galā. Maleči! Es pievienojos Mārtiņam. Dziesma tik tiešām ir ļoti grūta, bet lai parādītu savus balstiņus un pierādītu to, ka jūs esat savu balstiņu pavēlnieki, jūs esat paņēmuši ciet akmeni, ko kost, un jums bija pirmajiem arī tas gods šodien uzsākt šo, es domāju, nevieglo sacensību, un no manas balss ir jums. Jūs labi tikāt galā.
Paldies jums. Tātad ļoti, ļoti veiksmīgs starts. Paldies.